Šo sestdienu vairākas partijas bija izvēlējušās par kongresu rīkošanas dienu. Rīgas Latviešu biedrības namā pulcējās Nacionālās apvienības visu Latvijai tēvzemei un brīvībai LNNK biedri, un tieši šodien simboliski pielikts punkts šo abu partiju apvienošanās procesam, kas sākās pirms 7 gadiem. Un ievēlēts viens priekšsādātājs, turpmāk Nacionālo apvienību vadīs Raivis Dzintars. Uz līderu vietu viņam šodien konkurentu nebija. Plašāk par kongresa norisi Anastasija Djakanova. Mīļie draugi un domu biedri. Tā kongresu šodien sāka partijas līdzpriekšsēdētājs Raivis Dzintars. Jau 7 gadus abi šie politiskie spēki startē kopā ar 2 līdzpriekšsēdētājiem Raivi Dzintaru un Gaidi Bērziņu. Viņa vadībā pirms 3 gadiem 16 partijas biedri tika ievēlēti Saeimā, bet šogad 166 dažādās pašvaldībās. Starp galvenajiem darbiem, kas paveikti, partijas biedri min demogrāfijas jautājumus, drošības un valsts valodas stiprināšanu. Ceļā uz ģimenē draudzīgāko sabiedrību mums ir par ko būt gandarītiem. Taču šoreiz gandarījums pat vairāk par to, kā tas paveikts. Šis gads bija īpaši tieši komandas un draugu apzināšanas ziņā. Tā tas bija uz pašvaldību vēlēšanām, strādājot ar novados ar mūsējiem un jo sevišķi uz budžeta pieņemšanu, strikt iestājoties par mūsu noteiktām valsts vērtību politikas prioritātēm. Tikai kopā ar NATO sabiedrotajiem mēs esam reāls spēks, ko Kremlis ir spiests respektēt. Joprojām turpinās militārais konflikts Ukrainā. Attiecībā uz Krieviju jāpanāk, ka Eiropas Savienība saglabā vienotu un stingru nostāju un sankcijas pret Krieviju netiek atceltas, kamēr nav izpildītas Minskas vienošanās. Šobrīd Nacionālās apvienības biedri atbild par 3 ministrijām. Dace Melbarde, kas pārvalda kultūras jomu, kā galveno nākamā gada mērķi nosauca valsts 100 gadi, bet Kaspars Gerhards sadarbības teritoriju projektu, ko jau sagatavoja varam. Runājot par tiesu un maksāt nespējas jomu, kas Dzintara Rasneča politiskajā pārraudzībā, partijas vadība uzsvēra. Daudzi darbi ir padarīti, taču tie netiekot pienācīgi atspoguļoti. Šajā kongresā ievēlēja arī jauno apvienības priekšsēdētāju, likvidējot iepriekšējo 2 līdzpriekšsēdētāju amatus. Vadīt partiju pieteicās tikai 1 kandidāts – Raivis Dzintars. Nav nekāds noslēpums, ka vadot Saeimas juridisko komisiju, tas tiešām aizņem ļoti daudz laika, un ja mēs runājam par nākamo periodu, tad ir priekšvēlēšana periods, kur arī attiecīgi partijas vadītājiem, ja tā varētu teikt, ir ar sirdi un dvēseli jābūt iekšā šajā procesā, un līdz ar to apzinoties arī šo situāciju, es faktiski arī nekantēju. Raivis Dzintars Nacionālās apvienības priekšsēdētāja amatā tika ievēlēts ar 273 delegātu balsim, pret bija tikai 5. Es mēģinu amatos, un ja kāds cits varētu izdarīt labāk to, ko es šobrīd daru, es noteikti labprāt viņam dot tādu iespēju. Mēģis Latvisku Latviju, tas ir tas mēģis, kuras organizācija izveido 16 gadu vecumā, un šodien, kad 35, mēs esam valdībā pārstāvēt partiju, un es domāju, ka mēs savu ceļu noteikti neesam noslēguši. Tāpat arī kongresā apstiprināja jauno partijas valdi. Anastasija Djakanova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.